Tā, un to vadīs Sandra Zelcmane no Patvērums drošā māja. Sveiki! Labdien! Es skatos, ka mēs atrodamies amatā. Un patiesībā tikpat dažāda, kā ir visa Latvija kopā, kāds ir mūsu rudens un kādi esam mēs paši, mēs veidosim arī šo te darba grupu, lai saprastu, kā tad pieņem šo dažādo skolās, kā piedāvāt dažādas izglītības metodes cilvēkiem, kas atgriežas Latvijā un cilvēkiem, kas jau šobrīd atrodas Latvijā. Tie, kas nav izlēmuši, lūdzu pievienojieties. Paldies!